Mēs ieklausīsimies šīs svētdienas rītdienas psalmu vārdos. Dāvida augšupceļa dziesma. Nopriecājos, ka tie man teica, ejam uz kunga namu. Nu mūsu kājas stāv tavos vārtos, Jeruzāleme. Jeruzāleme, pilsēta kā tu uzcelta, itin kā sasieta visa kopā. Ciltis tur augšā kāpj, kunga ciltis, kā pavēlēts Izraēlam slavēt kunga vārdu. Tur arī dzen novikti tiesas sēdekļi, Dāvida nama sēdekļi. Lūdziet Jeruzālemē mieru, lai tie ir rimti, kas mīl tevi, lai valda miers tavos vaļņos, rimums tavās pilīs. Manu brāļu un draugu dēļ sacīšu miers tev, kunga mūsu dieva nama dēļ gādāšu par tevi. Tā kunga vārds. Viens vārds šajās dienās mani uzrunāja jo īpaši. Kad ceturtdienas digitālā svētbrīža ierakstā šo svētdienas psalmu lasīju, tad izlasot psalma virsrakstu man uzplaiksnīja sajūta, ka vajag te apstāties. Taču kur tad var apstāties? Notiek ieraksts. Psalms ir jālas tālāk un es lasīju to tālāk. Taču virsraksts palika atmiņā. Tāpēc gribu pie tā apstāties tagad. Augšupceļa dziesma. Tādas Bībulē ir 15. Dziesmas, kuras dziedāja, ceļoties augšā uz Jeruzālemi, dodoties pret kalnu, stāvumā, kur jāpieliek pūves, lai spertu katru nākamo solu. Patiesībā mēs, līdzenuma cilvēki, nemaz tā īsti nezinām, kā tas ir kāpt stāvumā, stundu no stundas, dienu no dienas, kāpt. Augšupceļš ir ļoti ietilpīgs un simbolisks vārds. Kad piedzimst cilvēks, sākas viņa ceļš augšup. Pretī sev un savai dzīvei, pretī savas dzīves uzdevumiem, pretī savām dāvanām un pretī tam, kāda dāvana pasaulē būs viņš pats. Tas viss ir ceļš pretī Dievam un tas ir augšupceļš. Lai arī vieglāk ir kā tādam kukulītim ritināties lejup, tomēr patiesa cilvēka patiesa dzīves ceļš vienmēr ir augšup. Tam ir jātiecas tādam būt. Pirmajos šī ceļa gadu desmitos cilvēks varbūt pats šo stāvumu jūt mazāk, jo ir daudzi, kas viņu nes, atbalst, pietur, nu kā no muguras piepavīdz ar tādu nemanāmi pieliktu roku. Taču vienā brīdī cilvēks sāk nest un panest pats sevi, atklāj sevi, un tad šajā ceļā viņš paliek bez tiem, kas mēģina šo ceļu atvieglināt vai pat iet viņa vietā. Cilvēka dzīve ir augšupceļš, un ja tā tāda nav, tad cilvēks kaut ko būtisku no dzīves ir palaidis garām, nav sapratis vai nav gribējis piedzīvot. Kad dzīvē sajūtam kādu grūtumu, sastopamies ar piepešu stāvumu, pamanam, ka līdšinējie pūliņi sāk nest mazākus rezultātus kā līdz šim, tad ir jāapzinās, ir sācies augšupceļš. Kad sajūtam, ka plecos dziļāk iegriežas mugursomas siksnes un vairs nespējam izlieties tik taisni, pārliecinoši, uzvaroši kā līdz šim, kad mūsu gaita pavēdinās un elpa kļūs smagāka un mums ir jāsāk biežāk apstāties un elpu atvilkt, tad ir jāapzinās, ir sācies augšupceļš. Kad vairs nevaram tā kā varējām vakar, ir sācies augšupceļš. Parasti cilvēki domā otrādi, pavisam otrādi. Kaut kāda iemesla dēļ viņi domā, ka tad, kad ir viegli, tad dzīve iet augšup, bet kad ir grūti, tad viss iet lejā. Sastopoties ar grūtībām, ar nespēju vietas izdarīt tā, kā varēju līdz šim, sastopoties ar smagāku smagumu plecos, kad ierastais ātrums kļūst lēnāks un līdzīga dzīves vai kāda cita posma pārvarēšanai jāpatērē vairāk laika vai spēka,
cilvēku nospriež, dzīve sākusi iet uz leju. Tad cilvēks satraucās vaimanā, mēģina uzturēt vičinējo ritmu, zaudē jau tā paputējušos spēkus, sāk uzvilkties, strīdēties, taču tas nepalīdz. Laikam tā domāt ir gluži cilvēciski un dabiski. Tomēr, jo vairāk domāju par šo vārdu augšupceļš, un tā gaismā mēģina pārredzēt arī savu dzīves ceļu, nespēju vairs šai domāšanai piekrist. Kad viss kļūst grūti, tā ir zīme, ka sācies augšupceļš. Tā ir pārsteidzoša ziņa. Tā runā pretī mūsu sajūtām, pārliecībai, dabiskajai ticībai. Jo vārdu slavikums dzīve iet augšup, mums vairāk saistās ar to, ka jūtamies labāk, mums ir vairāk naudas, mantu, nekas traks nenotiek, ir stabilitāte, viss labi pārdzams, nekas mūs neapdraud, spējam arī no grūtībām izvairīties. Ne, nu, šādu posmu dzīvē ir vajadzīgi, un tie ir, un tādiem ir jābūt. Tādi dzīves posmi, kad esam kā tāda mierīga, plašā līdzenumā plūstoša upe, kur savlaicīgi visu var redzēt, saplānot, kur dzīve rit mierīgi un rimti, vilnīši skalojas dzeltenajās smiltīs, kurās esam atlaidušies. Tādiem brīžiem posmiem, pat gariem posmiem ir jābūt, vai arī ir jābūt tam patīkamajam braucienam lejup tajā brīvgaitā, kad vairs nav pat jāmina pedāļi, tikai jāstūrē un šur un tur jāpiebremzē, kad vienā mirkli esam tur, kur citādi vajadzētu grūti mīties. Taču vai arī tad varbūt mums šķiet, ka dzīvē visi iet augšup? Patiesībā pati dzīve tad nekur augšup neiet. Tā iet augšup, kad sākas augšupceļš. Un tad ir vienkārši jāpieņem realitāti. Un jāiet lēnāk, taupīgāk, vairāk jāatpūšas. Jārēķinās, ka tiksim uz priekšu daudz mazākiem solīšiem kā līdz šim. Ceļš ved augšup. Tas ir pavisam savādāk, kā ja tas laistos vajā no kauna. Es domāju, ka ir svarīgi, ka mēs savā dzīvē sastopamies vismaz ar dažiem kalniem, vismaz ar dažām dziļām pieredzēm, kad mūsu dzīves ceļš sāk tā iet augšup. Bez šīm pieredzēm mēs nekad nevaram nonākt kalnā, no kura pavarās skats uz tādiem apvāršņiem, tādiem kalniem, kvintīm un grēdām, ledājiem un debesīm, par kuriem mums līdz tam nebija ne jausmas. Bet mums arī ir jāzina, ka ne visos kalnos ir jāuzkāpja, ne visi apvāršņi jāsasniedz, ne visām grēdām jātiek pāri, jo ir jāskatās, vai ir ceļš. Tur, kur ceļa nav, tur nevajag. Tur, kur nevar izcirst jaunu ceļu, tur nevajag. Tur, kur mums ejot uz priekšu, ceļš nerodas, tur nevajag. Nevajag skriet ar pieru sienā. Bet, ja tajā sienā ir kāda eja, kāda plaisa, pa kuru izskatās var iet, tad ejam. Augšupceļa gājējiem uz Jeruzalemi palīdzēja tas, ka viņiem bija mērķis. Tad ir daudz vieglāk pārvarēt un pārdzīvot šī laika grūtības, zinot to godību, kurai pretī dodamies. Tad visas šīs grūtības pēc tam liksies nenozīmīgas, salīdzinot ar mērķi, kas sasniegts, apustuļu Pāvila vārds nedaudz pārfrāzējot. Atceros, kad es kādā naktī pirms kādiem 11 gadiem kāpu tumsā Sinai kalnā, tad mērķis tur uzkāpt līdz saulaiktam ļoti mobilizēja spēkus. Un arī tas palīdzēja, ka tumsā naktī neko daudz nevar redzēt. Ne biedējoši šauro taku, stāvās nogāzes vai stāvo kāpumu, kuru redzot, protams, rasto šaubas par saviem spēkiem. Arī tā var būt kāda augšupceļa mācība. Neskatīties pārāk daudz apkārt. Neļauties tam, kas var biedēt, radīt šaubas, atņemt spēkus. Neiesaistīties pārāk daudz nekur tajā, kas kavē mums vienkārši kāpt, vienkārši iet. Kādreiz ir tā, ka mērķi neredzam. Vai tas mums ir apslēpts? Un ir sajūta, it kā mēs virzītos uz priekšu cauri miglai. Taču, ziniet, ko domāju, katram augšupceļam ir kāds mērķis.
Katram augšupceļam ir kāda virsotne, pēc kuras tas vairs nav augšupceļš. Vai tā virsotne lieva vai maza, vai tur jau daudz bijuši un atstājuši savas pēdas, uzcēluši templi, nolikuši kādu zīmi, varbūt gan tā, gan tā. Taču svarīgi ir zināt, katram augšupceļam ir kāds mērķis, kāda virsotne, un tai nevajadzētu paiet garām. Pie tās ir jāpakavējas. Un vēl, kad dzīve ieiet augšupceļā, svarīgi ir neiet šo ceļu vienam. Lai arī, protams, mums ir jāiet katram pašam, tomēr mēs nevaram iet tikai paši par sevi. Jeruzalemes augšupceļa gājēji nekad negāja pa vienam. Ir, protams, dzīvē brīži un laiki, kuros mums ir jāpaliek vienam, bet ir arī jājūt, kad ir pienācis laiks atrauties no stērbuvēm, pie kurām esam pieķērušies. Tā var būt, tomēr augšupceļš nav vientuļā varoņa ceļš. Tas ir ceļš kopā. Tas ir ceļš ar citiem. Tas ir ceļš, kurā es meklēju citus, savus ceļabiedrus, savus eņģeļus, savus draugus. Kad kāda gaisma izsīkst manī, tā joprojām deg otrā, un tā mēs tiekam uz priekšu. Un tas nozīmē ne tikai iet kopā, bet arī palikt kopā. Viens uz otru pagaidot, nevienu aizmugurē neatstājot, nevienu nepametot un nevienam nepārmetot. Es nezinu, vai jūs to jau dzirdat un šajos vārdos nolasāt, bet man šķiet, ka tie ir vārdi arī par mūsu draudzi tagad. Arī mūsu draudze ir nonākusi līdz šādam augšupceļam, un jau kādu laiku tās dzīve ir iegājusi šādā stāvumā. Un to nekad nevar uzreiz pamanīt, jo stāvums no sākuma ļoti lēzens. Bet vienā brīdī to piepeši atopies, esam augšupceļā. Mūsu draudze ir augšupceļā. Tā saskarās ar kādu smagumu, ar kādu stāvumu, ar kādām grūtībām. Elpa kļūst ātrāk, domas satrauktāks. Ilgu laiku šķiet nekādas lielas grūtības mūs neskāra, tais notrādi. Mēs norādījām uz grūtībām un problēmām, kas ir citiem. Bet tad, kad panorāma sāk stāstīt par mūsu problēmām, tā ir ļoti atskurbinoša pieredze. Tas nozīmē, sācies ceļš augšup. Un augšup ceļš ir stāvs, lēns ceļš, kuru var iziet tikai kopā. Mēs katru šo ceļu piedzīvojam savādāk. Vieniem smagums lielāks, citiem mazāks. Vieni skumst par aiz muguras palikušo līdzenumu vairāk, citi mazāk. Vieni ir izturīgāki, citi vājāki. Vieni iet priešgalā, citi noskumuši kā to aiz mugurē. Vēl citi nogaidoši skatās, ar ko šis ceļš beigsies. Ir arī tādi, kas vēl nemaz nezina, ka sācies augšup ceļš. Mums katram ir jāatrod šī ceļa īstais ritms. Šī nav autostrāde, pat ne garantēts lauku ceļš, tas ir augšupceļš. Ceļš ar citiem. Tas ir ceļš, kurā viens otram stāstam stāstus, dalāmies ar ūdeni un ēdamo, palīdzam panest to, kas kļūst nepanesams. Tas ir ceļš, kas mums iemāca īstu brālību, solidaritāti, cieņu vienam pret otru, izpratni. Tas nozīmē ne tikai iet kopā, bet palikt kopā. Viens uz otru pagaidot, nevienu aizmugurē neatstājot, nevienu nepametot. Augšupceļš ir ceļš, kurā mums ir jāpaliek kopā. Tas ir jāiet tā, lai virsotnē mēs būtu palikuši kopā. Varbūt palikšana kopā arī ir augšupceļa virsotne. Ja esam mācījušies šo ceļu iet ar visiem kopā, jo kādreiz tās virsotnes nav atrodamas ārējā pasaulē, bet gan mūsos pašos. Kad sajūtam sevi esam augšupceļā, tad zināsim, ka tajā brīdī vēl tiesko tālu neesam nogājuši. Tas nozīmē, ka esam vēl tikai pacēlumā, lieva kauna pašā piekājē. Un tas tad ir brīdis, kur mēs jau varam parūpēties, vai šajā ceļā mums netrūktu tas, kas paliek līdzenumā. Bet nebūs vairs sastopams tad, kad ceļš pat tiešām sāks vīties lielā stāvumā. Mēs jau varam paņemt sev līdz daudzus līdzenuma augļus, gan tikai tik daudz, cik varam panest.
Mēs jau varam parūpēties, vai mums šajā ceļā būtu vairāk spēka un varbūt arī paņemt līdzi to, kas noderēs tiem no mums, kam šobrīd pat nav spēka par sevi padomāt. Bet varbūt mēs varam paņemt līdzi ne tikai augļus, bet arī sēklus. Neatstāsim sēklus līdzenumā. Tur jau tāpat viss aug. Un diez vai mēs tieši šajā līdzenumā vairs atgriezīsimies. Dievs tik daudz mums ir devis. Un augšup ceļā mūsu dvēseles pašas kļūst par ziediem un augļiem. Mūsos pašos izaugs tas, ko ieraudzīsim šī ceļa virsotni sasnieguši, ka esam kļuvuši arī kā draudz par dārzu. Varbūt arī uz to mūs aicina tā neiekoptā pļava, kurā svētdienās pulcējamies aiz baznīcas kopā. Varbūt šī neiekoptā pļava mums vēstīja, ka tai ir potenciāls kļūt par dārzu. Ja vien mēs dalīsimies ar mūsu dvēseles sēklām, kas mums līdz. Rimti un mierīgi mēs aiziesim tur, kur mums jāiet. Mēs esam augšupceļā, un mums ir augšupceļa dziesma. Un ne tikai viena. Āmen.